Sajūtu līmenī ir iepazīšanās, bet pēc tam, lai tu varētu iemācīties strādāt ar viņiem tā līdz krustam, ja, nu tad ir pirmelementu kurs kā minimums pirmais. Jāsāk parasti pēc pirmā kursa neviens nespēja vēl iegūt to krustu, lai gan it kā saka, kad ir viņš, ja, bet viņš nav pirmajā līmenī. Ir 3 pirmelementu līmeņi, ja, pirmelementu mācību līmeņi. Es gribu apgūt, bet viņus var apgūt tikai pēc tam, kad tu esi aizgājis ar savu apziņu, iemācījies strādāt līdz prāta līmenim. Tātad fiziskais ķermenis, sajūtas, emocijas, prāts. Un tikai, kad tu esi ticis līdz prāta līmenim, tad var sākt, tāpēc, kad tā mūsu apziņas struktūra, tā psihoenerģētiskā struktūra, ja viņi mums formējās šādi te un tad šādi te iziet uz augšu. Ja, prāta centrs mums šeit atrodās. Tā kā kur mēs elpojam ar prātu. Ja, kāpēc saka nomierināt prātu ar nomierinātu elpu var? Ja, tāpēc, ka prāts šeit mums darbojās. Prāts mums te nevis smadzenēs jau nav prāta, mums tikai liekas, ka galvā viņš ir. Prāts tad ir elpošana. Tā hologrāfiskā teorija, kur tur, Jā. Un tad no šejienes mums aiziet šeit 2 saslēgumi un tālāk aiziet uz šejienu un atkal uz augšu. Jā. Aiziet. Un tie darbs ar pirmelementiem šeit atrodas. Tā ir dabas struktūra. Pirmelementi tā ir daba. Jā, tas ir mācīt strādāt ar dabu, ar to, kas viss apkārt. Daba sastāv no visiem pirmelementiem. Visuma, likuma un pārvaldības struktūra mums ir šeit. Tas ir atkal kontakts. Ja šitas ir kontakts ar materiālo pasauli, nosacīto materiālu, jo pirmelementi viņi varbūt arī nemateriālas pasaules izpausmes formām. Un tad šitien mums ir saikne jau ar debesu valstību, ja tā var teikt, ja? Tādā veidā. Vai ar rīcības, vai dievišķās rīcības valstību. Es to tā saucu vai dēvēju. Un tad tālāk mums... Tieši uz pleciem, jā, tā kā viens un otrs? Viņš nav uz pleca, viens ir zemāk, otrs ir augstāk šeit. Viņš tāda slīpa atrodas. Tās čakras, ja mēs runājam par čakrām, tās ir čakras, kur atbild kaut katra par vienu konkrēto lietu. Ja? Mums nav, tā kā Blavatska parādīja, ka čakras ir pa līniju uz augšu izkārtotas. Nav viņas tā? Un sirdī nemaz nav čakras. Tu, ko šodien visā runā par sirds čakru, tur nav čakras vispār. Ko tu viņi dara visu? Viņi tie, kas runā, jā, es nezinu, viņi māna cilvēkus. Viņi visus māna cilvēkus. Redz, tur ir atribūts, bet tā nav čakra. To es saucu par ausekli, kas tur atrodas. Čakra atrodas šeit, tad viņa šeit un šeit. Te pa vidu ir centrs, kurā arī vajag dabūt līdzsvaru. Augšupējošai, lejupējošai plūsmai. Par to visu es stāstu praktiskajos kursos, kā tas darbojas. Šeit ir dzirkstelē jāieslēdzās, tad auseklis sāk vērties vaļā. Lai dzirksteli dabūtu šeit, ir jāizlīdzsvaro savu enerģētika 3 plaknēs. Jā, 3 plaknes, tas ir tāds pērkonu vairogs, jā, ko es mācu fiziskajā līmenī. Tas ir. Mums jāiemācās savu enerģētika izlīdzsvarot 3 plaknēs vienlaicīgi. Tad mums parādās gan tā, ko tu runāji, pacelšanas enerģijas, tā kundalīni enerģija, tad lejupējošā gaismas enerģija, un no šiem abiem centriem arī šeit aiziet enerģija, jā, kopā. Un tad mums šeit varās vaļā auseklis, jā, bet tā nav nekāda sirds čakra. Sirds čakra ir zemāk, sirdī nav čakra. Mēs viņu varētu saukt par tīmusa čakru drīzāk. Ja? Tīmus, kas atbild par mūsu imunitāti dziedzers. Ja? Tas ir, lūk, čakras parasti, tie pleksus, viņas atrodas ciešā saiknē ar dažādiem endokrīnās sistēmas orgāniem, ar hormonāliem orgāniem. Tāpēc mēs caur turieni jūtam visu kaut ko. Tur ir hormonu izdalīšanas un ģenerācijas procesi notiek. Fiziskā līmenī, enerģētiskā līmenī tā ir strāva, tā ir elektrība, kas mums tur iet cauri. Viss ir vienkārši. Jā, bet tas viss, tas ir tāds... Daudzi to, ko es mācu praktiskajā apziņas attīstības kursā, to uzskatīt par tīru maģiju. Tā ir maģijas zināšana vai maģijas zināšanas pamati. Jā, es viņu tā nesaucu. Varbūt man vajadzēja nosaukt, tad cilvēki vairāk gribētu mācīties, bet man patīk, lai notiek dabīga atlase. Tā ir apziņas attīstības kurs, ja? Praktiskais apziņas attīstības kurs. Pēc būtības tas ir apziņas attīstība, tu jau neko citu nedari, tu attīsti savu apziņu. Tikai tādā veidā.
Lūk. Lai nav jālieto nekas no malas, tad tu pats visu sevi var uztaisīt, visas lietas. Visus trikus ar sevi var uztaisīt pats. Tā kā, tā. No, bet pa priekšu mums ar savu vīrišķību jātiek galā šī pasaulē. Jā, un tad, kad tu to visu saproti, tad tev pavisam skaidrs paliek, priekš kam tā vīrišķība ir vajadzīga un priekš kam tā sievišķība šī pasaulē, jo bez tās nekāda tālāk pamata nebūs dzīvē kaut ko darīt. Tā. Kāpēc vispirms? Tāpēc, kad mēs nākam attīstamies no apakšu uz augšu, tad no pamatiem, no savas fiziskās būtības, kas ir mūsu fiziskā ķermenī, noteikti konkrēti mūsu būtība. Ja? Daba, pareizāk, daba, tā ir mūsu fiziskā daba. Mums priekši jāizpilda savu fiziskā dabu, un tad mēs varam tikt pie savas būtības. Jamēr mēs neapzināmies savu dabu, tātad nemākam sevi uztvert, kā daba mums paredzējusi sevi uztvert, tikmēr mēs savu būtību nespēsim ieraudzīt. Bet tad tu velc paralēlis dabu ar vīrišķību un sievišķību? Nē, jā, daba ir vīrišķā daba un sievišķā daba. Nu, dabā tev ir krānīši, daba iedeva tev krānīši, tu esi vīrietis, tātad izkop savu vīrišķo dabu savā apziņā. Jā? Ja tu esi sievieti, izkop savu sievišķo dabu savā apziņā. Tā, kad daba būs izkopta, varēsi tālāk iet uz augšu, lai tik līdz savai būtībai, saprast, kas tad tu pēc būtības esi šī vīrieša ķermenī vai sievietes ķermenī pēc būtības.